Draugi, radīja kaimiņi, skatītāji, sekotāji. Šovakar kārtējā raidījuma atklāja veselību sezonu. Un, tātad esam veikuši mazas pārmaiņas mūsu raidījuma formātā. Un šis būs tas, kā saka, pirmais izmēģinājuma raidījums, kur būs viesis, kurš runās par, būs tā kā, ar zinātnē, ar zināšanām par kaut kādu tēmu, varēs izskaidrot mūs, un būs viesis, kurš ir personīgi pieredzējis uz sevim to, kā saka, to, mēs runājam par kaut kādu veidu tēmu, un viņam ir, kā saka, pieredze stāst par šo tēmu, vai saskāries ar to. Un tad es esmu tas atkal, kurš vadīs šos abus viesus un iztaujāsim un atbildēsim uz arī uz jūsu komentāriem un uz jūsu jautājumiem. Tātad šī vakara tēma ir tāda diezgan nopietna, un mums vajadzētu būt ļoti nopietniem par to runāt. Tā ir tāda, nu, es negribu teikt vārdu problēma, jo, nu, es to it kā neuztvertu kā problēmu. Jo tas ir tāds, ir tā sabiedrībā tāds, ka aizspriedumi drīzāk, nevis kā problēma. Un es esmu dzirdējis arī Vanesas stāstu, jā. Esmu dzirdējis arī citu cilvēku stāstus, un es arī lasījos esmu internetā kaut kā cilvēku pieredzes un tam līdzīgas lietas. Un tie gadījumi ir daudz un dažādi, un tāpat kā cilvēki ir daudz un dažādi. Un es domāju, tas nav, kā mēs esam katrs individu, ja, un arī katram situācija ir tā dažāda, ja, un es domāju, tas nemaz nav tik slikti, kā tas izskatās, un visu var, kā saka, darīt, labot un ulabot, bet par to visu sīkāk runāsim šovakar. Un šovakar pie mums ir tāds studijā mans kolēģis, veselības koncepta attīstītājs, pieredzi zāļu industrijā, Kārlis Petersons. Labvakar, Kārli! Labvakar, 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 Edgar, labvakar visiem! Un šoreiz, pirmoreiz pie mums ciemos ir Vanesa Bandere, kas ir, kurai ir bērns ar diagnozi autismu, tā var teikt. Jā, pareizi pateicu? Jā. Un tātad dalīsies ar savu pieredzi un savu ikdienu, kā tas ir dzīvot ar tādu situāciju ģimenē, un ko tas maina, kā tas maina dzīvi. Un ja mēs paskatāmies internetā, kas ir autismas, ja, tur ir tās definīcijas dažādas, bet es to negribētu saukt ne par slimību, ne par diagnozi. Kā jau iepriekš minēju, ne par kaut ko tādu, kā, nu, diagnoze tas ir tā, kā tagad es uztaisu kaut ko, nu, tas ir viss krusts pāri, ja, diagnoze. Bet manuprāt, tas ir tāds, es to redzu, un tomēr arī Vanesam un Kārlis pateikt, kā viņš to redz, kas ir autismas. Es to uztaru tā, ka tā komunikācijas grūtības, kas līdzi nes no tā izrietošas blakus parādījumus, tā varbūt pieņemsim panikas laikus. Nu, pieņemsim. Vai tas ir kā Kārlis to redz no sava viedokļa? Nu, kā es no sava viedokļa, es varu tikai savu personīgo viedokli izteikt, ja, jo es neesmu ne mediķis, ne arī slimības, ne teiksim slimību, bet cilvēku psiholoģisko stāvokli un smadzeņu darbības speciālists, bet tikai no tiem novērojumiem, ar ko es esmu sastapies un ko es esmu lasījis, es piekrītu tam, ko tu saki, ka autismu nevajadzētu uzskatīt par slimību. Nu, es domāju, ka tas ir tiešām zināms centrālās nervu sistēmas stāvoklis,
zināms komunikācijas veids ar pastauli, kas mazliet viņa atšķirās no galva, no vairuma cilvēku, kam tas tā notiek. Un bērni, kam tas piemīt, viņiem piemīt arī ārkārtīgi augsts jutīgums. Un es nedomāju, ka komunikācijas traucējumi ir saistīti ar to, kā ar diagnozi, kā ar stāvokli, jo stāvoklis, protams, var būt dažādas smaguma un dažādu lietu, bet tas ir tiešām ar smadzenēm saistīts un lielā mērā saistīts ar to, cik labi smadzenes ir spējīgas funkcionēt dažādu faktoru ietekmē. No tā ir atkarīgs, kā šis bērns jūtās, kā viņš spēj komunicēt ar citiem un kā viņš spēj attīstīties tajā pasaulē, kurā mēs gribam viņu ievest tajā vairāk standartiem paredzētajā, saprotamajā veidā. Jo viņš dzīvo drusciņ atšķirīgi. Viņš pasauli redz citādi nekā vairums no mums. Un kas ir novērots ar šiem bērniem, ir tas, ka viņi ir ārkārtīgi jūtīgi pret dažādiem organismu struktūru mainošām lietām, kas ir atkarīgs no uztura, kas ir atkarīgi no smadzeņu apasiņošanas, kas ir atkarīga no skābekļa daudzuma, kas viņām piekļūst. Un to ietekmē viņu spēja komunicēt un viņu spēja attīstīties no mūsu viedokļa stipri atšķirās no tā. Un ir iespējams to mainīt, to palīdzot bērniem vienkārši sakārtot viņu organismu pamatus. Un nemainīt pašu būtību, bet mainīt viņu spēju komunicēt un viņu spēju attīstīties ar mums pārējiem. Tā es tā domāju. Varbūt Vanesa citādi to gribētu formulēt. Jā, Vanesa, kā tu to uztver? Tu esi tajā, nu, mēs esam no malas, jā, un Kārim labi ir, Kārlis ir inženieris, jā. Bet tu esi tajā visā iekšā. Ko tev tas nozīmē, kas ir autisms? Nu, zinat kā, manuprāt, ir tā, es teikšu tā pavisam vienkārši, jā, vienkārši kā mamma bērnam autistam. Es domāju, ka šī te uztvere par to, vai tā kā ir tāda, nu tā kā slimība, vai teiksim nav slimība. Manuprāt, piemēram, es vispār savu bērnu neuztveru kā slimu, teiksim tā, ja. Es uztveru viņu kā, nu kā normāli vienkārši bērnu, vienkārši, kad viņam ir savādāka domāšana, savādāka uztvere, kad viņam ir savādāks varbūt redzējums par kaut kādām dažām lietām, ja, un mēs vienkārši mums, protams, ka ir dažādas sarežģījumi ar to, ja, ka tu ikdienā saskaries, bet mēs cenšamies viņam pielāgoties un vairāk vai mazāk ar to vienkārši dzīvojam un sadzīvojam, tā mums tā dzīve turpinās. Ja. Bet runājot par to, ka es domāju tā, ka tas ir ļoti atkarīgs no tā, kā vecāks to uztver, ja, no tā bērnu stāvokļa, ja. Jo redzat, tas autisms, viņš ir, jūs jau zinat droši vien, vai ne, kad autismam ir daudz un dažādi, tā kā šie te, var teikt, līmeņi, ja, ir ļoti, ļoti smagais gals un ir ļoti, ļoti tāds, teiksim, viegls gals, ja, nu man ir tāds pa vidām, teiksim tā, ja, un es domāju tā, ka tie vecāki, kam ir tāds, pieņemsim, ļoti, ļoti smags tas gals, ja, kad viņi to tik viegli tā neuztver, varbūt, kā tie vecāki, kam ir vieglāks tas gals, jā, kad tiem liekas, varbūt, nu, kad tā ir tāda tiešām, ka viņam tas bērniņš ir slims un ar to ir jācīnās un ar to ir jādzīvo, un viņam varbūt tā daudz smagāk tā ikdiena, ja, un viņš to uztver kā tāda ritīga slimība, ja, bet nu tā kā jūs teicāt, ja, kad autisms jau nav būtībā slimība, ja, tas ir tāds kā, nu manuprāt, arī tas tāds kā prāts stāvoklis, ja, vienkārši vienam viņš ir smagāks un tāds, nu, un vienam viņš ir tāds vieglāks, ja, un nu tā kaut kā tas. Tā, manuprāt, ka tā ir, ja, jo es domāju, ka tiem vecākiem, kam ir, pieņemsim, ļoti, ļoti, ļoti smagi, ja, un ka tie, kad viņi varbūt tā, nu, nedomā, varbūt gluži, pieņemsim, tāpat kā es, ja, ka man bērniņš, nu, kad vienkārši, kad tas ir viņa prāts stāvoklis, ar to man jāsadzīvo, un tā ir man ikdiena, un mēs dzīvojam, un mums tā dzīve, tā kā, nu, vairāk vai mazāk vienkārši norit, tā kā, nu, Tā kā visiem bērniem vienkārši mēs vairāk vai mazāk pielāgojamies viņam, jā. Protams, ir kaut kāda sarežģījuma, nu es pēc droši vien vēlāk to pastāstīšu, kāda mums ir tā ikdiena, jā, bet nu tas tā. Nu tas ir, paldies tev, Vanes, ļoti daudz pateic. Un labvakar, Undīne, paldies par šī vakara tēmu. Prieks, ka cilvēkiem tas ir aktuāli un novērtē to.
Tad varbūt nākošais jautājums tev, Anes. Jā. Un, pieņemsim, mēs arī sagaidījām mūsu mazo bērnu, ja, mūsu bērns, un tas, jebkurš bērns, jebkurai ģimenei, es domāju, tas ir tāds, nu, mainās dzīve, tas ir kaut kas jauns, tas ir, nu, stress vai kā. Bet tev tas bija vēl vairāk īpaši. Nu, kā tas bija, ko tas nozīmē būt tādam vecākam? Tu jau mazliet minēji, bet es šeit gribētu pakūt jautājumu, ko tu ieteiktu citiem vecākiem. Kāds būtu tavs tā kā veltījums, nu, novēlējums vai kā? Nu, es nezinu, man tā grūti pateikt, varbūt novēlējums, jo redzat, kā jau es teicu, ja, dažiem, nevis dažiem, bet, nu jā, cilvēkiem šīs situācijas ir ļoti, ļoti dažādas, vai ne, un vienam varbūt tādu mierinājumu vārdu neko nelīdz, vienam varbūt vajag tiešām, tiešām reāli fizisku palīdzību ikdienā, ja, bet, teiksim tā, man ļoti bieži uzdod tādu jautājumu cilvēki, jo mēs ļoti ātri Renardam diagnosticējām šos te autiskā spektra traucējumu viņam ir, ja, un principā mēs, ka viņu aizvedām pie daktera, kurš tā kā novērtē šo te autismu pakāpi, ja, tur bija tādi trīs tā kā kritēriji, pēc kā viņi vērtē, ja, un Renardam bija visi šie te trīs kritēriji tā kā atbilde, ja, tā, jo tur var būt, piemēram, viens kritērijs vai divi, ja, un tad viņam atbild visi šie te trīs kritēriji, un tas nozīmē, ka viņam tiešām tā kā ritīga autiskā spektra traucējumi, jo viņš tajā vecumā, viņam bija divi gadiņi, kad viņš nerunāja, un tāds savādāks bija, un tad man ir ļoti bieži jautāts, Vanes, kā tu tik ātri viņām diagnosticēji, jo divos gados jau tika jau, viņš bija jau bijis pie šiem te speciālistiem, visi, kuri nosaka autismu, un jau divos gados viņam tika konstatēts šis autisms, ja, jo parasti vecākiem bērniņiem konstatē, jo autismu tik ātri īstenībā nevar noteikt, ja, jo piemēram tā kā Renardam viņam nekādas fizisks vainas nebija, ja, un tad no malas īstenībā neviens nevarēja pateikt, ja, un man varbūt ir vecākiem, protams, es negribu tā kā nevienu tā kā satraukt un tiek savaidīt un tā, ja, pieņemsim, ja vecākiem ir tāds tā kā, varbūt kaut kādu šaubu vai bišķiņu vai kaut kādu mazāku aizdomu par to, ka bērniņam kaut kas vajag, kaut kas piemēram ir, ja, tad noteikti vajag iet un interesēties un prasīt, ja, un nevajag tā kā klausīt, piemēram, tā kā, es nezinu, draugus vai ko, kas saka, oj, ne, neņem galvā, gan jau viss būs labi, ja, jo, piemēram, kāds man Renardam bija pazīmes, ja, man, redzat, man bija ar ko salīdzināt, jo man jau ir lielā meita, ja, un es zināju, kā ir normāls bērniņš, tas ir mazliet vieglāk, varbūt tiem, kam ir pirmais bērniņš, tiem varbūt ir grūti tāk, un viņi tik ātri nevar saprast, ka tam bērniņam varbūt kaut kas nav, ja, bet man Renardiņam bija tāds, pieņemsim, ka bērniņš ir maziņš, ka viņam ir, nu, mēnesīši pāris, ja, un ka viņam, piemēram, izdara, pieņemsim, tur kaut kā, nu, tā kā paklikšķina vai pasmaida, ja, viņš uzreiz smaida, viņš tā kā reaģē pretī, viņš tāds, nu, tā kā jau mazulīši, ja, viņš uzreiz smaida un sajūsmināts, Rencītis tā nedarīja, ja, viņš skatījās, viņš vēroja, viņš bija ļoti nopietnis, viņš daudz naktīs tā kā raudāja, ja, nenošāne no tā vienkārši pieceļās un raud, un es nevarēju saprast, kas viņam ir, ja, un tad vēl, ko es ievēroju, ka viņš ļoti tā kā, viņam nepatikās arī ratiņos, kā es viņu izvedu laukā, tā viņš raudāja. Tas bija pilnīgi, nu, viņam nepatikās, ka es viņu vedu ratos un visu, un parasti jau bērniņiem patīk, ja, ka viņus vedu un šūpo. Un tikai, būtībā, kamēr viņš bija maziņš, tie mēnesiši tikai tās un tāds mazs niansīts, ja, tas, ka nesmaidiņā, tas, ka varbūt skatās kaut ko visu tā vēro, un tas, ka naktīs raud, un ka nepatīk tā ir ratiņos braukt, varbūt liekas it kā nekas briesmīgs, ja, bet man tas tā ļoti iekrit acīs, ir cevišķi tas, ka nesmaid bērniņš, ja, ka viņš skatās kaut kur un tā, un tad es jau diezgan ātri sāku vest viņu pie, nevis ātri sāku vest, bet, principā, diezgan laicīgi jau teica tai savai daktarei Renardiņam, es atceros, man liekas, ka vēl nebija pat gadiņš, un man daktere teica, nē, Vanes, nē, viss kārtībā, nē, viņam nav nekas, normāls bērniņš un tā, ja, bet es pilnīgi kaut kā jūtu, jā, un tad es tā diezgan ātri viņu sāku vestu pie neirologu un tur, jo man tāda baiga fēnā ģimenes daktarīt, un es viņai saku, nē, daktarīt, es tomēr gribētu nosūtat man tur, un tā mēs sākām iet pie tiem daktariem, te viņiem, protams, atklājās autisms, jā, bet galvenais, ko es, tas varbūt tiešām būs tāds ieteikums. Piemēram, arī tas, ja, ja jums bērniņam, pieņemsim, atklāja autismu. Piemēram, daktars pasaka, pieņemsim, bērniņam 2-3 gadiņi, ja, un tad jums daktars pasaka, ka bērniņam ir autisms. Dieva dēļ tikai nevajag sākt
lasīt un skatīties tos briesmīgākos stāstus. Lasiet un skatieties tos labākos stāstus. To es varu pateikt tiešām no personīgās pieredzes, ar ko es runāju ar mamām, kam arī ir, teiksim, tāds vidēji viegls, tā kā Renēra, viņam autisms, ja, un kas arī ir, teiksim, tad, kad akters pateica, ka bērniņam ir autisms, ja, tad arī sākušas ir interesēties, skatīties, un neskapēc cilvēki vienmēr to saredz to trakāko un sāk domāt, ja, bet kā jau mēs šovakar īstenībā runāsim, ja, ļoti daudz, ko var patiesībā vecāks darīt ar to pašu uzturu, ja, un nevajag domāt visu to sliktāko, vajag varbūt skatīties tos labākos piemērus un saredzēt to labo un to pozitīvo. Tas būtu mans ieteikums, jo nevajag no tā nobīties, ja, piemēram, dakters pasaka, pieņemsim jūs bērniņam konstatēt autiskā spektra traucējumu, ja, noteikti nevajag uzreiz, nav pasaulē gals, un man liekas, ka tēti, vīrieši vispār varbūt tas tā vairāk varbūt uztraucās vai kā uzreiz, bet noteikti nevajag par to uztraukties un vajag skatīties, ko mēs varam darīt īstenībā lietas labā. Ko mēs varam darīt, vajag domāt par to, ka viss būs labi un nevajag uz tiem sliktākiem variantiem skatīties. Brīnišķīgi, Vanessa. Un tev arī tas, kad, kā es sākumā centos pateikt, ka autisms tas nav tā kā gals visam. Jā, jā tieši tā. Atkarība, nu, runāsim arī tālāk, ko var, nu, kādas ir iespējas. Bet es atradu internetu zīlēs, var tas daudz ko, bet es atradu, tas tā māmiņām, es ceru, ka tas tā kā palīdzētu iedrošināt viņas kaut ko darīt un turpināt darīt, jo tās, kuras jau dara. Un tas, kad ar vieglā autismu formu, tas ir tas, Aspergena sindroms, slimojuši, te rakstīja slimojuši internetā, ja? Sasirguši bija Einsteins, Darvins, Sokrāts, tātad viss iespējas. Tādā ziņā, nu, es domāju, nu, tā kā, nu, vajag darīt, un es zinu, ir tādas tās terapijas, tas ir gan vecākiem, es saprotu arī, gan arī bērniem. Kārli, ko tu domā par tām terapijām, un tad es arī prasīšu Vanesas pieredzi jums. Es neko daudz nevaru pateikt par terapijām, kas ir no medicīniskā viedokļa. Es neesmu par tām pat īsti. Arī īsti daudz lasījis, ja? Jo, diemžēl, mūsdienu medicīna tiešām šai lietai pieiet kā slimībai ļoti bieži. Un kā slimība, tā tad ir jāārstē. Un es uzskatu un pēc tā, ko es esmu pēdējā laikā ir tīpaši un ir tīpaši sapratis, ka nav jāārstē, vienkārši ir jāpalīdz bērniņam adaptēties šajā pasaulē un lai viņa organisms vieglāk un labāk spētu funkcionēt. Jā, un šeit mēs varam nonākt pie tās. Jā, mēs varam nonākt pie tās nelaimes, kas ir kas varbūt kāpēc ir pastiprinājies autismus un kļūst ar vien biežāks. Tas ir pēdējo gadu desmitgažu un pēdējo pāris simt gadu laikā notikušās ļoti dramatiskās izmaiņas mūsu uzturā. Un ļoti dramatiskās izmaiņas tajās neaizvietojamajās uztur komponentēs un sastāvdaļās, kuras mums ir ļoti vajadzīgas un kuras mēs citādi nekādi nevaram dabūt kā apēst. Un ja mūsu uzturā viņas pietrūkst, tad mēs praktiski sākam sirkt, faktiski nevis sirkt, bet mēs praktiski sākam mirt badā. Mūsu organismas ir kaut kādu atsevišķu uzturvielu badā. Mums pietiek enerģijas, mums pietiek oglihidrātu, kuru mums ir pat padaudz. Mūsu organismas tiek dzīts un darbināts, bet ir kaut kādas lietas, ar kurām mēs esam badā. Un ja bērniņa iznēsāšanas laikā māmiņa jau ir bijusi badā ar šīm specifiskajām uzturvielām. Bērniņa attīstības, notiek kaut kāda bērniņa specifiska attīstības izmaiņas un traucējumi, kuru dēļ var attīstīties kaut kādas izmaiņas smadzenēs, no kuriem, bet par to es nevaru runāt kā kompetenti vai ka tas varētu būt pierādīts, bet tas tā varētu būt. Bieži vien arī jo, ja māmiņai trūkst, bērniņam nav kur ņemt. Bērniņš, protams, paņem no māmiņas visu iespējamo.
ļoti bieži ir tādi gadījumi, kad sievietēm, kam ir divi bērniņi tuvu viens pēc otra, gadās, ka pirmais bērniņš ir mammu iztukšojis. Un otram bērniņam nepietiek, un otram bērniņam sāk parādīties vairāk dažādi traucējumi un dažādas izmaiņas. Un arī pašai mammai. Nu, mammai vienkārši vairs nav. Ja mamma ir iztukšota, un bērniņš vairs viņam nav no kā paņemt. Līdz ar to viņa attīstībā sāk rasties kaut kādas problemātiskas izmaiņas, kas ir atkarīgas no tā, kad viņa struktūrā nepietiek kaut kādas ļoti būtisku komponentu. Un ja arī tas ir tomēr bērniņam noticis un viņam izveidojies, tad labākais veids, kā būtu viņam palīdzēt, ir iedot viņa organismā atpakaļ to, kā viņam pietrūkst. Un 21. Gadsimts šī ziņā ir fantastisks. Nācis ar fantastiskiem atklājumiem un fantastiskām iespējām. Jo mēs varam izmērīt mūsu struktūras pamatus un konstatēt, vai mums netrūkst konkrētas lietas, kas ir tieši no struktūras un uzbūves, kas traucē visu organismu gan apgādi, gan ar skābekli, gan apgādi ar specifiskajām uzturvielām un vitamīniem. Pat ja mums viņi, daži no tiem ir, mēs viņus nedabūjam, tāpēc, ka mūsu struktūrā ir traucējumi, kas nelaiž viņus iekšā. Un visjūtīgākās pret šīm izmaiņām ir smadzenes. Un bērnu attīstības laikā tas ir, ja kaut kad grūtniecības vidū sāk pietrūkt kaut kādu noteiktu uzturvielu, mūsu bērniņam smadzeņa attīstība sāk notikt ar zināmiem kavējumiem un zināmām izmaiņām, kuras sākotnēji un medicīnai bieži vien izskatās neatgrieziniskas, bet kurus principā, izmainot uzturu dzīves laikā, mēs varam bērniņam atdot tās, sauksim vienkāršajos vārdos, elastību un reaģēt spēju smadzenēm, kura ir traucēta, tāpēc, kad ir bijis traucēts uzturs. Un joprojām tāds ir. Nu tā. Es centos neieiet kaut kādās detaļās, bet runāt tādiem vienkāršiem terminiem. Tas ir skaidrs, ka uzturs ir visam pamatā. Uzturs, tas ir skaidrs. Labi, es tagad pie Vanesas par tiem kursiem ātri izrunāsim, un tam mēs varētu, pat cik mums ir autisms un uzturs, tam mēs pāriesim pie uzturu. Lūdzu, Vanesa, kā ir ar tiem kursiem, nodarbībām? Jā, jūs domājat ar terapijām, jā? Jā, terapija. Ir rezultāti, vai ir vērts, ko tas, nu, kā tas ir tā? Zināt kā, es domāju tā, kad katra terapija šim te bērniņam kaut ko dod, pilnīgi katra. Latvijā mums būtu bijusi, ja mēs būtu palikuši Latvijā, mums būtu tāda lieliska iespēja bijusi apmeklēt aba terapiju. Jā, un Latvijā šī terapija salīdzinot ar Angliju ir ļoti, ļoti lēta. Mēs interesējāmies Anglijā viņa nav katrā pilsētā. Es vienreiz skatījos, ka tā terapija kaut kur ļoti, ļoti, ļoti tālu no mums, no Mansfields, un viņa arī ir ļoti, ļoti dārga. Bet es esmu lasījusi un zināju par šīm terapijām, ka viņas ļoti, ļoti palīdz. Šo te terapiju mums arī ieteica tas dakters, kurš konstatē Renardam autismu. Jā? Bet mums sanāca tā, ka mēs burtiski jau pēc nedēļām trijām devāmies projām uz Angliju. Un līdz ar to mums šī terapija izpalika. Es domāju, ka šī terapija būtu devuši ļoti daudz, jo es esmu no tiem vecākiem, kas uzskata, ka bērniņam pats mazumiņš kaut kāds, jā, nav būtiski, tas ir vai tā ir tāda terapija, vai tā ir tāda terapija, vai tas ir, pieņemsim, nu jebko, ja principā, ko mēs tam bērniņam varam iedot, tas viņam dod kaut kādu labumu, es tā domāju. Un šeit Anglijā, kas mums ir šī te speak and language terapija, ja tā kā runas terapija, par cik Renards nekomunicē, tad viņam ir šī grāmatiņa komunikācijas, nu jau viņš sāk īstenībā komunicēt, bet viņam ir šī grāmatiņa terapijas, un tad viņš tā kā var parādīt, nevis terapijas, bet tā kā runas grāmatiņa, tad viņš pieņemsim parādīt tajā grāmatiņā, ko viņš grib, jā. Arī šī terapija mums ir devus, bet vecākiem ir arī pašiem daudz jāstrādā, jā. Aiziet, piemēram, pie tā speciālista, viņš pieņemsim parādu, kā viss tas darbojās, bet principā tas lielākais darbs ir vecāku darbs, jā. Bet, ja iet runa, jā, par terapijām, es uzskatu, ka visas terapijas, katra, ja jums, piemēram, ja vecākiem ir iespēja, ka noteikti vajag izmantot, man ir arī tādi vecāki, patiesībā par cik jau kontakts vairāk vai mazāk tādiem cilvēkiem ir, man ir viena meitene teica tā, nu ja dakters nestrādā pats, tad ko es mājās ar viņu darīšu, tad man nevajag nekādu speak and language terapiju, viņa saka, ja. Nu, redzat, ir dažādi, cik cilvēki tik viedokļi un tik uzskat, ja, es domāju, ka mājās ir pašam jāstrādā, ja, un ka jebkura terapija bērniņam dod rezultātu.
jebkura, ja? Vairāk vai mazāk, bet kaut ko viņa dod tam bērniņam. Ja? Citam bērniņam varbūt viņa dos daudz, citam varbūt mazāk, bet kaut ko viņa noteikti iedos, un ja vecākiem tādas iespējas ir, tad noteikti vajag izmantot. Jā, šis te, tieši šīs te terapijas, tā kā fiziskā ziņā, es domāju, ja, vai tā ir delfīna terapija, vai tas ir aba terapija, vai tā ir speaking language, tā kā runas terapija pie logopēda, jebkura principā no šīm te terapijām dod bērniņam kaut kādu labumiņu. Vai tu lietoji arī kaut kādas medikamentus? Vai autisma ir kā tādi medikamenti? Vai tikai blakus tām, blakus esošām lietām, kas pastāv daļa autismu? Nē, mums ar medikamentiem bija tā, kad mēs aizgājām pie, manuprāt, ka tā bija neiroloģe, Jūrmalā viena neiroloģe, viņa apskatīja mums Renardiņu, un viņa tādiem vienkāršiem vārdiem sakot uztaisīja viņu nu, pa pilnīgi slimu bērnu, kas ir tiešām smagi slims, un viņam izrakstīja, zāles, nepateikšu vairāk nosaukumu, viņas bija tādā lielā pudelē, Renardiņam bija, mēs vēl nebijām bijuši pie tās daktarītes, kura tā kā konstatēja viņam šo te autismu, kura tā kā viņš novērtēja viņu pēc šiem te trīs kritērijiem, ja? Pie tās mēs bijām pašas pēdējās, bet šī daktarīte, viņa mums bija viena pat no tiem vidus daktariem, pie kā mums bija jāiet, ja? Jā, un viņa bija neirologs, manuprāt, un viņa izrakstīja Renardiņam zāles, viņa pateica, viņam obligāti jādzer zāles ir, tāda liela pudele bija, tāds tā kā balts šķidrums, manuprāt, iekšā, un mēs aizbraucām, mēs ar tēti Renardiņu bijām, aizbraucām ar agru uz aptieku, nopirkām šīs te zāles, es aizbraucu mājās, un es sapratu, ka tās zāles ir tā kā, tā daktere man izstāstīja, jā, viņš būs mierīgāks, viņš labāk jums pa naktīm gulēs, tā un tā un tā, un es saku, labi, ok, un tā, un nopirktās zāles, un es aizbraucu mājās, un es izlasīju, kam tās zāles vispār ir paredzētas, kad viņas dod principā cilvēkiem, kam ir smagas psiholoģiskas problēmas, un es izlasīju šīm te zālēm blakus efektus, un es sapratu, es savam bērnam nedošu tādas zāles. Un es tādas zāles vienkārši izmet ārā. Un Rencītī mēs neesam īstenībā vispār nekādas zāles nekad devusi. Arī šeit, Anglijā, kad mēs bijām pie daktera, tad Renārds īstenībā arī diezgan slikti gulēja. Tas bija pat neilgi atpakaļ, pat 4-5 mēneši atpakaļ, 4 mēnesīšas varbūt, pat mazāk, ja? Viņš ļoti slikti gulēja, un man daktars gribēja iedot viņam tā kā, lai es viņam dod uz nakti tā kā, nu teiksim, nomierinošas, un lai viņš labāk gulētu, un es arī no tām atteicos, jo tāpēc, kad es vispār no tiem cilvēkiem, kas pati ļoti, ļoti maz lieto zāles, nu, principā nelietojam mēs, nu, vispār mūsu ģimeni, jā, un tāpēc es arī Renardiņam nekādas zāles. Nu, kā tu kaut ko darīji, kaut kādas tēņas devi viņiem uz to brīdi un viņam? Ja es viņam, jā, nu, jūs domājat, tā kā, lai viņš tā kā mierīgā gulēt, vai kā, vai kādās? Jā, es domāju, jā, tādās, jā. Jā, nu, es devu šos, nu, tā kā piparmētra tējas viņam devu, un tāds vienkārši lietiņas, un varbūt uz nakti, piemēram, tur dikti tā kā satrakoties neļāv. Es ļāvu viņam pie sevis gulēt, viņš vēl joprojām atnāk pie manis, ja pamožās, un atnāk naksniņā pie manīm. Es viņam ļauju čučēt, ja tiec no mājas, ja tiec darbā, man liekas, ka tas viņam tādu mieriņu iedod, nu, kā jau pie mammas blakus, ja. Nu, nenes viņu atpakaļ gluži tur uz to gulēt. Ja viņš grib pačičiņāt pie manīm. Nu tā, es, bet, nu jā, katrā ziņā zāles nekādas, nē, bet, nu jā, kā jau, es nezinu, varbūt vēlāk mēs runāsim, vai tā varbūt uzdos jautājumus par... Jā, jā, nu jā. Un tad mēs varam tagad pāriet, paldies tev, Anis, tu ļoti ir daudz. Es gribētu mazlietiņu, Edgar, ja drīkst, es gribētu mazlietiņu to, ko es no Vanesas teiktām, kas sakrīt arī ar to, ko es domāju. Ka šīs fiziskās terapijas, kas ir vingrojumi, kas ir treniņi, kas ir, tas ir kā jebkuram cilvēkam. Ja kādam cilvēkam ir kāds muskuļu vājums, jeb kaut kāda problēma, ja mēs viņu atstāsim guļot, viņam nekad labāk nepaliks. Bet ja viņš sāks pamazītēm vingrot, pamazītēm kaut ko darboties, pamazītēm trenēties, tad viņam būs iespēja attīstīties un tomēr uzlabot šo fizisko stāvokli. Un tieši tā patās ir arī šī gadījumā, es vispār tā uzskatu.
Un tā vecāku līdzdalība, par ko Vanesa runā, manuprāt, ir ļoti būtiska. Un Vanesa šī brīdī ziņā, man liekas, ir brīnišķīga mamma pēc tam, kad ko viņa man ir stāstījusi. Paldies, Kārlis. Mēs neraudīju man. Kārlis, ka man pasaka, es esmu brīnišķīga mamma, tad man vienmēr jāraudi. Es tev vēl pateikšu, Liena arī uzrakstiet, cik gudra mamma Vanesa, tāds prieks klausīties. Paldies, Linīt, paldies. Tad tā kā mums tagad ir otra puse ir pa uzturu runāsim, tad šeit būs man pirmais jautājums Vanesai, jo cik daudz ir runāts un dzirdēts par to, ka bērni vispār ir izvēlīgi uzturā un arī man tāds ir izvēlīgs uzturā, bet kas skara autisma bērnus, nu, tad tur ir ļoti grūti ar kaut kādām mēšanām un kaut ko kā saka, iedot kaut ko labu vai kā, tad, nu, kā tas nu, varētu Vanesa pastāstīt savu pieredzi par to, kā tas ir, vai tas tā ir un kā tu ties ar to galā. Mm-hmm. Jā, tā ir īstenībā droši vien, ka tās mammas, kuriem bērniņi ir autisti, viņas jau droši vien, ka zina, ka pārsvarā, manuprāt, ka ir... divas šīs te galējības, vai nu ēd ārkārtīgi tikai pāris ēdienas, burtis saskaistāms uz pirkstiem, tas bija mans variants, bet ir arī tāds variants, nu, kas laikam tā kā ēd visu pēc kārtas, bet tas ir ļoti maz, un tie bērniņi arī, viņi arī paliek apaļi, nu, viņiem arī nav īsti labi tās veselības, ja, jo, protams, ka nav arī foršais visu pēc kārtas, ja, bet es par cik vies par to savu pieredzi dalos, ja, tad jā, īstenībā tas ir ļoti traki, kad bērniņiem tu principā neko nevar dabūt iekšā, ja? Nu, tu viņam nevar ar varu dabūt iekšā, viņš vienkārši izspļauj ārā un visu to ēdienu, vai ne? Un es arī īstenībā es nespiežu, es neesmu no tām mamām, kad es spiedīšu ar varu, ja? Un tāpēc mums īstenībā bija ļoti grūti, jo Renārdiņš ēda burtiski tikai pāris ēdienus, līdz ar to es saprotu, es tā kā sapratu, ja, kad viņam nu, nav pietiekams šis te uzturs, ja nerunājot par svaru, viņš man ir ļoti smalciņš un ļoti tieviņš un tāds smalks, ja, bet arī tas, kad vienkārši organismam, ja nu šūnām, smadzenēm, visam ir jau vajadzīgs kaut kas no pārtikas, ja, bet Rencīts neko neēd, ja, viņš burtiski ēda man burķi, ja, tad viņš ēda pankūkas ēda un ko vēl cepts kartupeļus, ja, un nu vēl kā, nu saldu un garšo visiem bērniem, protams, ja šokolādu viņam, bet arī, piemēram, ne viss saldums, piemēram, tādas kūkas viņš neēd, viņš arī neēd tā kā tādas ēdienas, piemēram, kur viss kaut kas kopā, pieņemsim tā kā zupas kaut kādas, ja, kur ir dažādas garšas kopā, ja, kaut kā šie bērni laikam nemīl, viņiem patīk tādi tīri, konkrēti ēdieni, ja, pieņemsim tas kartupeļus, tas gurķis, ja, tāds tīrs, tas ēdiens konkrēts. Ne salāti, ja, un tā. Nē, jā, viena lieta, kad, nu jā, pa vienai lietai. Jā. Salātus, bet tu ir veiksmīgi galā ar to, ja? Cik es saprotu tagad. Nu īstenībā jā, nu īstenībā jā. Mēs... Kārlis turpināt pēc tam, jā, bet pabeidz, un tad Kārlis vai turpināt. Nu jā, tā kā, nu mēs pēdējā laikā īstenībā ar to ļoti tā kā veiksmīgi tiekam galā, jo īstenībā ir tā mēs šodien apkaltam, mēs katru dienu reāli pa kaut ko šokā, ja? Šodien jūs zinat, kā vakar es nopirku torti, ja? Nopirku torti, Un Renārds nekad nav ēdis kūkas, nekad, viņš neēd vispār torti, vienalga kāda tā torta izskatās, vienalga kāda ir bijusi, vienalga kam ir jubilē, mēs tādu baigies vinētāji neesam, bet kūciņu nopērkam ka kādam kādu dzimenīti, ja, un viņš nekad neēd torts, un es nopirku, man pašai bija jubilē nesen, ja, un sagribējās ārkārtīgi cieleviņu, un es nopirku cieleviņu, un es nopirku viņu vakarā to cieleviņu, un es pat Rencim nepiedāvāju, jo es zinu, ka Rencis neēd, un šodien viņš ierauga, ka es ēdu to cieli, un viņš paņēma man to dakšiņu un pilnīgi un ap pirksti, un viņš tā ēd to cieli, viņa Annika māsa saka tā, tu nopietni, Agri saka, mēs tūlīgi visi šokā brīnamies, ja, principā, Renārds pēdējā laikā ir sācis ēst, teiksim, nevis ārkārtīgi daudz, bet tā, ka tāds dažādākus ēdienus, ja, es jūtu, ka organisms viņam pilnīgi prasa, tā kā, ja, viņš to uzēd, to viņš pēdējā laikā, piemēram, viņam ļoti lielo gaļiņu garšo, ja, viņš ir sācis ēst, ja, tad viņš, piemēram, ploviņēd, tagad viņš mani no rīta sācis ēst auspāršu biezputriņu, kas man
ārkārtīgi atvieglo rītu, jo es jums nepārspīlēšu. Es 6 reizes nedēļā no rītiem cepu pankūciņas, jā, biezpienu pankūciņas, jo Renardam viņas garšo, bet tas jau tomēr arī cepts, jā, un arī, nu tas, ka jācept to katru rītu, man jau arī pilnīgi jau cits rīts, jau nevar izturēt vairs, jā, katru rītu jācept tādu pankūks, bet arī tas, ka tas, to cepto viņš uz laiku ēd, jā, un tad viņš man sāca sēst to uz pārslu biezputriņu, jā, un tad šita ēdiena dažādība, es esmu ļoti priecīgi par to, tāpēc, ka tās jā, tas viņš tagad vairāk izraisa interesi par ēdienu kā tā. Jā, teicam tā. Pamēģina jaunas ēdienas. Jā, viņš pats, galvenais, ka viņš pats pilnīgi pat grib pamēģināt jaunu sēdienu. Mēs nesen nopirkām veikalā tā kā plūmīti šokolādē, ja? Nu, kas ir plūms šokolādē tumšajā, ja? Un viņš man šodien prasa, un viņam garšo, viņš kā, es, man pašai tas ļoti garšo, un es kādreiz biju pirkus, un Rencīt nekad es rādu, dabūt, ka Renards tur, ja. Es kādreiz pat ēdu, ja, un Renards viņš nekad neēda, kaut vai viņam garšo saldumu, ja, bet viņš vēl tādu tīru šokolādi, ja, viņš neēda, un tādu, a tagad viņš man vakar prasa, plum in chocolate, ka viņš grib plums šokolāde, es saku, Renardiņ, man nav! Nu, šodien visu veikalu cietrīt būs jānopērk. Jā, tiešām viņš pats sāk prasīt, un viņām pilnīgi prasās jūt pēdējā laikā šīta dažādība, jā. Nu, fantastiski, man kolosāli. Un tu esi ļoti priecīga par to. Jā, es un šeit sēž studijā vaininieks, ja tā var teikt, Kārlis. Vaininieks, pilnībā vaininieks. Pastāsti, Kārli, savu, kā nu, es, zināt, es jau pamatu, to pamatu. Ja. Jā, es vispirms to, ko es arī esmu dzirdējis, kad autiskiem bērniem ir ļoti grūti iedot kaut kādas produktus. Viņi tiešām ēd to ēdienu, ko viņi ir izdomājuši, un bieži vien tas ir ļoti vienpusīgs, un tas pat tiešām padziļina un pasliktina viņu stāvokli. Un tad ir vecāki, kas padodās un saka, nē, viņam jau neko nevarēs iedot. Es saku, bet viņam vajadzētu to, un to nē, tur nav ko runāt. Tas nav iespējams, mēs to nevaram dabūt gatavu. Un tad šeit, manuprāt, ir tā lieta, ar ko vecāki var tikt galā un ko var izdarīt. Pirms kāda laika man bija saruna arī ar Madaru, droši vien Anglijas auditorijā cilvēki būs, kas viņu zina, ja? Mani arī pārsteidz, kad viņa arī savai meitiņai bija iemācījusies, ka viņa tiešām bija atstrādājusi to, ka viņa var iedot to, ko viņa uzskata par vajadzīgu iedot. Un arī ar Vanesu ir tas, kad viņa, labi, bērns neņems un neēdīs, bet jādomā kā. Ja ne uzreiz, tad solīti pa solītim mēs varam mēģināt kaut ko iedot. Un tad ir tas, kas tiešām ir izdodās, un tas, kas ir tas, ko vecāki var darīt. Nevis nostāties, mans bērns neko neēdīs, tur nemaz nav ko mēģināt. Bet domāt, kā, tad mēs lai to dabojam gatavu, jo ja viņš neēdīs, tad viņam kļūs ar vien sliktāk, jo viņam, viņš tajā badā, kurā viņš dzīvo, viņš ar vien dziļāk un dziļāk grims. Jeb arī tie bērni, kas ir sākuši ēst kaut kādus ogļhidrātus vairāk, viņi sāks arvien vairāk pieņemties svarā, no tā nevarēs garai vaļā tikt. Un nonāksim pie tā paša, kas ir bieži vien arī veseliem bērniem. Manējais jau tikai saldumus vienēd. A kur tad viņš tos saldumus ņem? Viņš taču pats viņus nekur nevar salasīt. Viņus tikai māmiņas un vecmāmiņas atnes. Un saka, tu bērniņam taču garšo. Nu kā es viņam nedošu to, kas viņam garšo? Jā, to jau var nedot, var dot to, kas garšo, bet ir jāsaprot, ka tas, kas garšo pārmērīgās devās, bieži vien ir vienkārši inde. Jā, un tas ir tā jāņem vērā. Un tad, ja mēs runājam par to, kas tad visvairāk trūks, es nezinu, Edgar, vai tu gribi, lai es par to pastāstu. Visu, nu, tā, īsāk, bet, nu, stāsti visu, kā ir. Nu, es mēģināšu tā pavisam īsi, kas tad ir tā lielākā nelaime, kas, ko es jau minēju, kas trūks gan māmiņām, gan arī bērniem, un kas vislielākā mērā traucēja mūsdienu sabiedrībai, tas ir tas mūsu struktūrā vajadzīgas lietas. Iespējams, ka, es domāju, ka mūsdienās jau lielākā daļa cilvēku ir dzirdējuši tādu vārdu omega 3. Pirms gadiem 10 arī to vēl nezināja, ja? Bet omega 3, omega 6, tādas lietas, nu viņas izklausās kaut kas ļoti vispārīgs un kaut kas ļoti nesaprotams, un kas tad tas tāds ir. Principā tās ir mūsu struktūrā ļoti vajadzīgas lietas, lai mūsu organisms pareizi funkcionētu. Ir vēl arī dažas citas, bet ir dažas ļoti būtiskas grupas, un tieši šīs uzturvielu grupas, tās ir taukskābju grupas, jeb T3,
teiksim, rupju, tā vienkārši izsakoties, mēs lielā mērā sastāvam no taukiem, un no taukiem lielā mērā sastāv tieši mūsu struktūras, kā turās viss mūsu organismus. Jo, ja mūsu struktūras nav, mēs paskatāmies, mums ir 70-80% ūdens un nedaudz dažādas citādas visādas lietas. Ja to visu mēs sajaucam vienkārši, faktiski mēs esam viena netīra peļķe. Katrs cilvēks. Ja. Bet mēs turamies stāvus, mums ir struktūra, kas mūs notur, kurā var notikt visādi procesi. Un šo struktūru ļoti lielā mērā nosaka tauki un kalcijas un tādas minerāla vielas, kas kopā ar taukveidām veido to struktūru. Bet šī struktūra ir jābūt ļoti pareizi organizētai. Viņai ir jābūt pareizās proporcijās visiem tiem celtniecības materiāliem, ar ko ir būvēts mūsu organismu pamati. Un nelaime ir tā, ka mūsu uzturā pēdējo 200 gadu laikā un ir tīpaši pēdējo 50 gadu laikā sākuši katastrofāli pietrūkt vienas grupas šie mūsu ļoti vajadzīgie, viņas pat sauc par neaizvietojamajiem produktiem, jo viņas citādi nekādi nevar dabūt kā tikai apēdot. Un mums viņas sāk dramatiski pietrūkt. Un ja mūsu organismā ir vajadzīgs, teiksim, vajadzīga viena glāze kaut kāda produkta. Ja? Un mums ir tikai viena piektā vai viena sestā daļa šī produkta mūsu organismā ir. Un mēs tikai to dabujam dienā ar pārtiku, ko mēs dabujam. Tad varam saprast, ka mēs esam pilnīgā badā, ja mēs pilnas glāzes vietā dabujam tikai vienu ēdamkaroti varbūt. Un tā tas ir no dienas dienā un no gada gadā. Un tā tas ir māmiņām, kuras iznēsā bērnus. Bērniņam nav, kur ņemt to produktu. Bērniņš, kad ir pieaudzis, ja viņam ir radušās šīs problēmas, viņam vēl ir tas, ka viņš arī ēd ļoti selektīvi un vēl neēd tos produktus, kur vēl cik necik vēl ir iekšā tas nevajadzīgais materiāls. Un viņa stāvoklis kļūst ar vien sliktāks un sliktāks. Un tad ir tas moments, kad ja mēs nevis domājam, kā ārstēt problēmas, kas ir bērnam izveidojušās, bet kā palīdzēt viņa organismam pašam tikt ar to galā, kā viņam iedot to, kā viņam pietrūkst, lai viņš varētu pats darboties normāli un normāli funkcionēt. Tad mēs varam sākt ar šīm lietām atrisināt viņas. Atrisināt un palīdzēt, tieši palīdzēt tam bērnam. Un palīdzēt tam organismam, kurā tas pietrūkst. Nu, tā varbūt izsakoties. Ja, un mazliet viņa arī par to vēl, kāpēc tieši smadzenēm tas ir ļoti būtiski. Jo mūsu smadzenes, cilvēka smadzenes ir vistraknākais orgāns mūsu organismā. Jo šis mūsu smadzenes sastāv pamatā ir no 60-70% tauku. Turpat ūdens ir krietni mazāk nekā visā citā organismā. Tur pamatā ir tauki. Un no tiem taukiem, no kā sastāv mūsu smadzenes. Tā saucamā omega-3 grupas taukskābes. Nepiesātinātās taukskābes. Tas pasarežģīja. Šīs taukskābes sastāda 80-90% no tiem taukiem, kas ir šie tauki. Ja mūsu ja mēs paši vai bērns apēd 5-6 reizes mazāk šo staukvielas ar uzturu uzņem, ja, viņa smadzenes nevar atjaunoties un darboties pilnīgi normāli un principā viņas kļūst izžuvušas kaut kādā mērā, ja, un mehānisms, kuram vajadzētu būt labi saeļļotam un kuram vajadzētu labi darboties, ja mēs salīdzinām ar mehānismu, pārvēršās par sarūsējušu un čīkstošu mehānismu, kurš ļoti slikti darbojās. Viņam ir gan slikti pārvietoties, gan slikti darboties, gan slikti smadzenēm, tas būtu slikti domāt, slikti vadīt dažādus procesus organismā. Nu tā. Paldies, es neaizrunājos par tā. Jā, un tur arī tests, ja, kur tu vari noteikt, man liekas, tu minēji pirms tam, ja? Es pat pirms tam nedaudz minēju, bet tas principā ir 21. Gadsimta sasniegums. Ja par tādu lietu kā omega-3, kā zivju eļas lietošanu, zināja jau 19. Gadsimtā. Mani tas zināmā mērā pārsteidza, jo es lasīju, ir tāds romāns Baltiešu gradzens par Vācbaltu ģimenēm, kas Latvijā dzīvoja faktiski par vienu ģimeni, kur barona bērni tika sastādīti rindā un katru dienu viņiem deva karoti zivju eļas. Tas ir gandrīz pirms 200 gadiem. Jau tad zināja, ka tas ir vajadzīgs. Bet kur tieši tas ir vajadzīgs? Kāpēc tas ir vajadzīgs? Un cik daudz tas ir vajadzīgs? To faktiski zinātnieki izstrādā iespēju noteikt un izmērīt tikai šī gadsimtā. Tā ir 21. Gadsimta tehnoloģija.
Tas ir pilnīgi unikāla pieeja. Un mēs varam paņemt pāris pilienu asiņu no pirksta bērnam un uztaisīt analīzi. Ne tikai bērnam, bet arī pieaugušajam. Uztaisīt analīzi un konstatēt. Un tad, kad mēs ar Vanesi sākām runāt, tad Vanesa bija gatava to izdarīt, jo arī daži bērni saka, ne, es taču nevaru no savējām iedurt pirkstā. Ko jūs? Es nevaru dabūt tās asinis, lai uztaisītu šo analīzi. Vanesa teica, nav problēma, to mēs varam izdarīt. Un mēs secinājām, ka bērniņam tur, kur ir vajadzīgs būt apmēram 10% šīs vajadzīgās struktūrvielas, viņam ir tikai drusciņu vairāk kā divi. Tas ir 5 reizes pietrūkst, 5 reizes mazāk nekā vajadzētu. Un tur, kur ir proporcijā vienām uzturvielām, ar konstruktīvajām vielām, ar citām, proporcijai būtu jābūt ne lielākai atšķirībai kā 3:1. Puisītim bija 40:1. Tā kā tas tikai norāda, ka tas viss organismas strādā tā kā sarūsējis, iestrēdzis, sarūsējis mehānismus, kuram ir ārkārtīgi grūti darboties. Un lai varētu kaut ko vispār kustināt, tad, ja viņu vēl kustina un vingrina, ko dod tie vingrinājumi un tās lietas, tad viņš vēl cik necik kustās. Ja viņu atstāja mierā, viņš vispār ierūsē un vispār vairs neiet. Un simptomi paliek arvien smagāki un sliktāki. Bet ja mēs visu to saeļojam, tas sāk daudz vieglāk strādāt. Un cik es saprotu, Kārli, tur... Pārbaudīt un sekot līdzi, jā. Atvainojos, jā, ka pārbaudīt. Cik es saprotu, Kārli, arī nāca klāts šķiedvielu maisījums, ja, kas arī uzlaboja tās bērnam tās ēdienu izvēles laiku, ja. Un tad vēl nāca bivā klāt, ja, un tur atkal atsevišķi tās par bivu. Tas varbūt domāju... Nu, tie ir palīgi līdzekļi, kas nāk papildus vēl, kas palīdz tam visam darboties. Ir lietas, kas ir ļoti būtiska ir mūsu zarnu trakta darbība, un ļoti būtiska ir arī, teiksim, impulsu pārraides ātrums smadzenēs un nervos, ko ļoti ietekmē dabas produkts, kas var nācis no safrāna, un ko jau Avicenna savā laikā ir teicis, ja jūs gribat labi justies un būt labā omā, tad ēdiet safrānu. Tas ir faktiski 1000 gadu vecas zināšanas, kuras mūsdienās var izmantot. Un šeit ir pienācis laiks Vanesai izpausties savā pozitīvajā pieredzē. Vārds tev, Vanesa. Jā, paldies, jā. Es varbūt lielā mērā droši vien, ka papildināšu Kārli, jā, kad protams, es negribu tām mamām, kuriem dakters ir izrakstījis un tiešām noteicis regulāri ievērot, dot varbūt kaut kādas zāles vai kaut kādas, kas ir strikti noteicis, kas ir tiešām bērnam vajadzīgs, ja? Bet vienmēr mamma iesaka izvērtēt situāciju, ja? Vien tā kā tas bija manā gadījumā, ja? Kad es izvērtēju situāciju un sapratu, ka manam bērnam šīs tas zāles nevajag dot, ja? Es nezinu, kāds būtu bijis rezultāts, ja es viņam būtu sākus dot tās zāles, ja? Jo viņas es saprotu, ka bija diezgan stiprs, ja? Bet tiešām vajag, kā jau Kārlis teica, nevis mēģināt nozāļot, teiksim, bet meklēt šos te variantus, kā tam bērnam palīdzēt. Un es, protams, kā jau katra normāla mamma, ja, arī bija devus visu kaut ko īstenībā rencītim. Ja, gan to pašu zivu eļiņu, grūti visādi gājas ar to zivu eļu, viņš jau nedzer, ja, nu, tad viņa jau nav garšīga un tāda. Gan zivu eļu, gan vitamīns, gan visu kaut kas. Un padots, protams, ir 3 mēneši, 5 mēneši, nu kā, nu kur tā lietiņa un visu kaut kas. Bet es es jums teikšu tā ritīgi īsti jēgas no tā neredzēju. Un tas mans stāsts ir tāds, tas pozitīvais, mans pieredzes stāsts, ar ko es tiešām ar prieku dalos, jo iespējams, ka varbūt tiešām kāda mamma sadzird un kādai mammai tas noder, jo kāds bija man tas stāsts, man viss sākās īstenībā tā kā no otra gala, ja? Jo patiesībā ja parasti no sākuma cilvēks izpēta, kas tad tur ir iekšā, un tad viņš domā, man varbūt to vajag un sāk dzert, ja? Kaut ko, vai viņš sāk, piemēram, dot bērnam, ja? No sākuma skatoties, nu, kādas tur tās sastāvdaļas, tad mans tas stāsts bija tāds, ka es vienkārši biju dzirdējis patiesībā jau kaut kāds vairāks, tā kā Kārļa intervijas, bet kaut kā vienā intervijā man kaut kā aizķēra, zino balanceļa, man ļoti aizķēra tas, kā viņš vispār stāstīja, ja? Ko tā eļa dod, kad viņa padara šo te membrānu, šo te šūnas membrānu mīkstu, lai šī te membrāna sāk strādāt un darboties, lai tur ieiet tas, kas vajag un iziet tas, kas nevajag, ja? Un man kaut kā tas ļoti, ļoti aizķēra, un es izdomāju, jā, es Renardiņam gribu paprovēt, jo tas ir
dabīgs, es gribu pamēģināt viņam dot šo te eļu un skatīties, kā strādās. Ja nezinot īsti, kas tur baigi tajā eļā iekšā. Ja? Es kaut kā vienkārši, paldies Dievam, kaut kā paļāvos uz Kārli, uzticējos viņam, es uzrakstīju viņam uz Messenger un Kārlis man apstāstīja un tā. Un es tur arī kaut ko uzmetu acis, bet daudz es tur neko nesajēdzu un nesapratu. Un es domāju, labi, ja Kārlis saka, viņš man ir speciālists, nu, priekš manis likās tā, nu, kad viņš ir tomēr ar zālēm savā ziņā tā kā pārzina zāles un tā tālāk, un viss šīs te vielas, ko tur iekšā, es domāju, ok. Un tad es Renārdam devu šo teļu, nu, jau ir vairāk kā 3 mēneši, un es jau esmu stāstījusi un ir raudājusi savos laivos un ar ārkārtīgo prieku, kā es redzu, cik ārkārtīgi Renārdam pēdējā laikā kāda viņam ir uzlabojumi. Un es pilnīgi ticu un esmu pārliecināta, ka tas ir pateicoties šiem te, šim te eļai, šim te zimzino balanceļai, vivai, šim te šķiedrvielām, ko es viņam dodu regulāri. Tas ir katrs rīts un katrs vakars. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Regulāri es tā uzskatu dot, tā lai viņam visu laiku tas ir organismā tas, kas viņam ir vajadzīgs. Jo varbūt kāda mamma teiks, jā, bet viņš taču aug un attīstās, bet ne jau, es teikšu tā, bet ne jau 2-3 mēnešos var notikt tik milzīgs progress, kad viņš ir sācis interesēties par dažādiem ēdieniem, kad viņš ir sācis loģiski likt teikums kopā, kad viņš ir, kad mēs ejam uz basēnu un viņš saka, help, help, ka viņam vajag palīdzību, ja, ka viņam kājas nesniedzās līdz zemē, ja, ar to pašu riteni, viņš, nevis riteni, bet ar skūteri riteņi mums stāv sētā un arī šis te bez pedāļiem velo ritenī ko mēs bijām nopirkuši, ja 3, 4, 5 gados bērni brauc ar viņu, Rents nebrauca, viņš vēl pagājuši, kad nebrauca, viņš viņu nogāž sētā un vienkārši griež riteņus, kā bērniem patīk, ja kaut kādas tās darbības, vienkārši vienveidīgas visu laiku, ja, un šogad viņš sācis braukt, viņš uz skolu, viņš tā laiž uz skolu un no skolas, jūs zināt, es galīgi nosvīdus, kā man viņam ir jāskrien pakaļ, ja, un vēl nesen viņš to visu nedarīja, ja, un nu tas nav tā, ka pēkšņi ne no šā, ne no tā, viņam kaut kas ir piemēram pašam no sevs atvēries, ja? Nē, noteikti es uzskatu, ka ļoti lielā mērā ir palīdzējusi šita eļļa, ka viņa ir iedēvusi organismam tas, kas viņam ir vajadzīgs, teiksim tā, ja? Un Renārdam tad sāk tā palēnām, viņš sāk tā kā, nu, reaģēt uz tām lietām, kas patiesībā jau varbūt sen viņam vajadzēja reaģēt, ja. Ok, varbūt šitien tie bērni kaut kad, ka es parunājis, piemēram, ar citām mamām, ja, kad, jo nebija Renārdam tā, ka viņš nerunāja vispār, ja, viņš, piemēram, runā, bet viņš tā kā pats sevi, tā kā tādā savā pasaulītē, viņš tur cipars, kaut kādas valsts, kaut kādas kārts, ja kaut ko viņš tur tā runā, ja. Šie te bērni, viņi agrāk vai vēlāk tā kā sāk runāt, bet tas vecums ir apmēram tāds 10 gadi, 11 gadi, jā, tad viņi tā sāk komunicēt, sāk runāt, ja. Bet kāpēc neiedot tam bērnam ātrāk to iespēju tai pilnvērtīgai dzīvei, ja, ja ir tāda iespēja, jo es uzskatu, ka Renārds, nu, tik ārkārtīgi, ka viņam trūka visi šīs te barības vielas, tā pati omega 3, ja, kas mīkstina šīs te šūns, lai viņam viņas pilnvērtīgi strādāt, ja, nu, ja es varbūt tā stāstu, tā kā baigā gudriniec, ja, bet pirms es sāku viņam dot, es par to vispār neko nezināju. Vienkārši es tik ļoti skatos uz to savu bērnu un esmu tik ārkārtīgi lielā sajūsmā par to, un sākumā es, nu, pilnīgi vienkārši tādā šokā biju, ja, tagad jau es lēnām sāku pierast un jau redzu, ja, ka viņš katru dienu kaut kas jauns nāk klāt, ja, kad, nu, man liekas, tas ir vienkārši, vau, tas ir kaut kas, es noteikti to iesaku pamēģināt katrai mammai noteikti, jo kaut vai tas bērniņš varbūt ēd normāli, ja, bet kā es varbūt, ja drusciņu laiks, es kaut ko varbūt arī var pateikt, ja, vēl viena lietiņa, kas man likās tāda ārkārtīga svarīga, ko es īstumā pirms tam nezināju un pēkšņi, tad es vienā sadzirdēju tādu frāzi, kad, piemēram, parastajās eļās, ko jūs dosiet bērnam, ja, kas ir tā kā kaut kā, nu, piemēram, aptiekā tur nopērkamās vai kādās, ja, kuras ir ņemtas faktiski no zivīm, tām zivīm, kas ir auguši nebrīvē, ja, viņām faktiski šis te omega 3 nav, es nezinu, Kārlī, es varbūt kaut ko nepareizi saku, jūs man labojat. Es saprotu, ka viņās nemaz šis te zivīs, kuras aug nebrīvē, viņās šī te omega 3 nav iekšā, un kāpēc viņa nav iekšā? Tāpēc, ka pašās zivīs šī te omega 3, kas ir ļoti vajadzīga, lai šī te šūniņa būtu elastīga, ja,
pašās zivīs vispār nav. Viņas ir brūnaļģēs, ko zivis ēd, kuras dzīvo okeānā. Un līdz ar to, kā tad, lai šīs nebrīvē dzīvojošās zivs tiekšies pie šīs omega 9, ja viņas savu mūžu tādu brūnaļģi nav redzējis. Ja? Un tas man ar tā liek aizdomāties. Un visas šīs te mazās lietiņas, ko es mācos un klausos un dzirdu, ja? Tas man liek saprast, kāpēc tik ļoti tā balanceļa, teiksim, ir savādāk, un es pat teiktu īpaši, ja, nekā varbūt viss cits nopērkamās, ja, un, protams, tās vīvas un šķiedrvielas, tas ir, protams, kā papildus, ja, un tas viss ir vajadzīgs, jo, bet es atkal teikšu tā, ja, iespējams, ja viņš dzertu varbūt kaut kādu tur vienu vitamīnu, otru vitamīnu, tādu vīvu, ja, bet ja viņš nelietot šo te balanceļu, viņam tā šona būtu tik cieta, kad viņa jau nemaz neuzņemtu ne to vitamīnu, ne to vīvu, ja? Tāpēc tā eļļa ir vajadzīga, lai vispār tas vispārējais sāktu strādāt, ja? Nu, tas ir tādām manām acīm redzams, ja? To, nu, jau tā... profesionālu runu. Prieks, kā cilvēks izlītojās un mēģina iedziļināties tajā tēmā un mēģina saprast, kā tas viss strādā un tas darbojas. Un tas ir ļoti, ļoti patīkami, kā es man piekritīs. Jā, noteikti. Un šī ziņā es tiešām varu teikt, ka Vanesa ir apbrīnojama. Viņa spēja ieklausīties un sadzirdēt. Protams, ir vajadzīgs kaut kāds stimuls, lai sāktu sadzirdēt un no kaut kādas vienas lietas darīt. Bet ieklausīties un sadzirdēt un palīdzēt. Un mēs varam palīdzēt tad, ja mēs ieklausamies tajā, kas ir zināmas. Un kas ir zināmas lietas, kuras var izdarīt tagad un mūsdienās, ir iespējams to darīt. Protams, ir ļoti svarīgi tiešām regularitāte visā, jo mēs katru dienu, arī paši mēs katru dienu ēdam. Un ja mums katru dienu mūsu ēdienā kaut kā pietrūkst, tad mums katru dienu būtu jāpieliek tas iztrūkstošais klāt. Un tāpat tās ir bērnam, it īpaši, ja viņam ir izveidojies jau vēl padziļinājies tas deficīts viņa vienpusīgā uzturdēļa, kad viņš neēd to, ko viņš vispār zivis, varbūt nē, zivis viņš neēd, taču droši vien, vai ne? Vanesīt kā bija. Viņš, nu, viņš ēda, viņš tāds zivis, ne, viņam tā kā, es, jo kodīgi, man tā liekas, ka kā, tagad viņš zina, ko sāc sest, viņam ļoti garšo tie zivju pirkstiņi, bet kādreiz es zinu, ka viņam negaršoja, kas ir iecep tieši menciņi, mēs tāds pērkam menci, ir iecep tiekšā, ja, tādās tajās, tā kā, nu, rīvmaizītē iekšā menciņi iecep, ja, kādreiz viņš neēd, bet Annika ēd, un tāpēc atceros, es devu Renārdam, Renārds kādreiz neēd, man tā liekas, ka viņš nemaz neēd zivis, jā. Nu jā, bieži vien arī, vispār bērni bieži vien zivis neēd. Un tas ir arī, kāpēc arī bērniem, kuriem nav, teiksim, nekāds autisma sindroms vai kaut kādas tādas konstatējamas novirzes. Viņiem vienkārši ir slikti, viņiem ir, teiksim, uzmanības deficīts, vienam ir hiperaktivitāte, vienam ir citas problēmas, viņiem grūti mācīties, tāpēc, ka viņi arī ir tajā badā. Viņiem arī pietrūkst, jo viņi vienkārši neēd. Un ja mēs viņam dosim veikalā nopirkto lasti, kurš ir audzēts Norvēģijā, it kā tīrā ūdenī, tad viņš ir audzēts speciālos tādos kā murdos, fjordos. Un viņš tiek barots, kā jūs domājat, kāds mirst jūrā un pļauj tās brūnaļģes vai tās aļģes, neviens to nedara. Viņi baro ar to pašu, ar ko baro vistas un cūkas. Tas lasis ir faktiski tāda zemūdens vista. Un pie tam ne tāda vista, kas staigā gar jāņo krūmiem un saknābā tur visādas minerālu vielas un visādas gliemezīšas un visu ko un savāc to, kas mums būtu vajadzīgs un pēc tam ieliek gan savā gaļā, gan olās, bet vista, kur ir audzēta fermā un arī barot ar vienveidīgu pārtiku. Un ar to pašu ir barots arī tas lastis. Un mēs viļamies, ja mēs domājam, ka mēs ēdam šos zivis, saņemam to, kas nav būtu vajadzīgs. Vislabākais omega-3 avots īstenībā ir tieši no augstajām jūrām nākušās zivis, kas ir dzīvojušas savvaļā, vai arī sīkās zivtiņas un tādas lietas. Tas ir vislabākais avots un visefektīvākais, jo tur omega-3 ir stabilizēta ar to, kas ir dabā. Tas vēl nav zudis. Ja mēs sagatavojam zivju eļļu, mēs atņemam nost to, kas to omega-3 stabilizē šīs taukskābes. Un viņas ir ļoti nestabilas, un kamēr mēs viņas apēdam, un kamēr viņas nonāk tur, kur organismā veidojās, tur, kur tiek veidotas jaunās šūnas, viņas ir sabrukušas. Un tas ir lielā mērā visiem tiem omega-3 produktiem, kas ir dabūjami aptiekās.
Un tikai pēc tam, kad sāk izmērīt un atklāt, ka tie produkti nestrādā, sāka domāt, kā izstrādāt. Un šī ir tā unikālā formula, ko mēs šeit izmantojam, kas tiešām nogādā to mūsu nepieciešamo uzturvielu tur, kur viņa ir vajadzīga. Nevis tikai mēs vienkārši apēdam. Un pie tam apēdam bieži vien pamāzi. Tijāna raksta, ka visiem bērniem gan lieliem, gan maziem pietrūkst un būtu veselīgi balans eļa. Pasargāt un no daudzām losītāvu muskuļu sāpēm un citām problēmām. Pareizi teikt. Nu jā, tā ir. Nu jā, faktiski jau, ne jau es vienu teikumiņu piebildīšu. Faktiski ne jau eļa pasargā. Eļa vienkārši atver mūsu organismam durvis, logus, kanalizāciju un ventilāciju un mūsu šūnām to visu atver vaļā. Šīs vielas, kas ir. Un organisms pats tiek galā ar ļoti daudzām problēmām un tiek galā ar tādu briesmīgu un visiem zinām un arī ārstiem jau zinām lietu kā hroniskais iekaisums, kas bieži vien ir galvenais cēlonis visādām ciešanām. Nu tā jau ir preventīvā veselība. Jau. Tas jau. Veselība vispār. Jā, jā. Ja tavs raidījums, Edgar, tavs raidījums saucās Atklāj veselību. Jā, tieši tas tā. Tas ir tas labākais, ko mēs varam izdarīt. Atklāt veselību. Jo mūsdienās. Jau sākt laicīgi. Atbildību pašam par savu veselību. Negaidīt. Jā, nevis dzīvot no vienas slimības līdz citai, bet kļūt veseliem. Un atklāt veselību, jo daudz cilvēku mūsdienās vispār nezin, kas ir veselība. Viņš tikai zin no vienas slimības līdz nākošai. Viņa dzīve nav bez veselīga dzīve, bet viņa tā ir slimība vēsture. Katram, kā tu jūties, kā veselība? Vā, man visi labi. Galva sāp, mūkura sāp, locītava sāp, galva sāp, vēl kaut kas sāp, krīt ārā kaut kas. Tā jau viss labi. Viss labi. Jā, viss kārtīgi. Kam tad tā nav? Jā. Man vienas jautājums, cik tad mazajam ir gadiņi? 6 gadi. Martā 6 gadi palika. Ilgs laiks jums tas ceļš bija tāds līdz jaunajai dzīvei. Jā, ilgs laiks, bet ko es noteikti ieteiktu tās mamītes, kurām ir veseli bērniņi, noteikti laicīgi jau rūpējaties tieši tā, lai nesagaidītu vienu vai otru vai trešo slimību, kura laika gaitā rodās trūkstot šīm te dažādām teiksim, vielām, kas ir vajadzīgs, ja, organismam šūnām, ja, tiešām jau, ja man būtu vesels bērniņš, es noteikti arī viņam dot, nu, lielai meitai, ja viņi man arī sāk dzert, mēs visi ģimene esam sākuši dzert, redzot to, cik Renardiņam ir ļoti, ļoti labi, mēs tiešām esam visa ģimene sākuši dzert, lai es varētu būt, piemēram, pēc 30 gadiem tikpat foršs un žiperīgs kā Kārlis, jā, lai mēs šitā nevarētu visi būt. Jā, lai mums nebūtu jāsūkstās pa muguras sāpēm, vai nu atkal tad jau, ka pienāk šīs te sāpes, tad domāt, nu ko lai dara, jā, tāpēc laicīgi jau, tiešām ieteikt laicīgi jau. Jo ātrāk, jo labāk. Jo ātrāk, jo labāk. Un tīpaši, ja mēs novērojam bērnam, ka viņam jau ir alerģijas, ka viņam ir kaut kādas hiperaktivitātes, ka viņam ir kaut kādas depresijas, ka viņam ir astma, kas ir vecu cilvēku slimība, ja? Tas jau rāda, ka viņam pietrūkst, ka viņam nav tieši struktūra kārtībā. Nedodiet viņam zāles. Ja ārsts ir izrakstījis un bez zālēm šobrīd nevar, tad sākiet zālēm domāt par to, kā sakārtot viņa pamatus, organismu pamatus. Un pēc brīža jums zāles vairs nevajadzēt. Un jā, un tu saki, tu pa veciem cilvēkiem astma, nu labi, astma jau tas ir norma, jau tas jau bija jau, nezinu, 20 gadus atpakaļ bez mazai norma, bet tas, kā 8-gadīgam bērnam ir insults, nu tas ir kaut kāds drausmīgi. Jā, tas arī sāk nākt ar ļoti vietu, bet astma arī tagad, tad, kad es gāju skolā, praktiski nebija astma. Tādas lietas kā astmas ļaundabīgi audzēja, kā alerģijas. Tas bija ļoti retas parādības. Un tas bija 60. Gados, pagājušā gads. Protams, tas jau vispār kā ir, kur tie gadi. Nu jā, tik ilgi, kā es jau parasti nedzīvotu. Ļoti daudz vīriešu līdz 70 gadiem nenodzīvo. Man pēc dažiem gadiem viņi būs. Kāpēc domā, ka pensija ir no 65 vai 60?
Nu, viss ir ar mērķi, kā saka. Jā. Nu, skaidrs, jā. Kā saka, lai visi bērni ir balansā, novēlēsim, jā. Jo tad tie bērni, kuri balansā sāk žēloties vecākiem, ka dārziņā skolās tikai viņi ir, jo pārējie slimo, un viņiem ir garlaicīgi, jo nav ar ko, kā saka, spēlēties vai mācīties, jo viņus viss kā iet uz viņiem, kā saka. Ja? Tad, lūdzu, Vanesa, tev pēdējais kaut kāds ceļavārds. Māmiņā vēlreiz, ja tu gribi kaut ko pateikt. Mans galavārds būsim visi balansā, ne tikai bērni, gan jauni, gan veci. Visi būsim balansā, rūpēsimies pa sevi, nenozāļosim lūdzu sevi, nevajag uzreiz pie pirmās kaut kādas, teiksim, gandrīz nezinu, kā nosaukt, bet es vienkārši zinu, ka ļoti daudz tādu cilvēku, bišķiņ kaut kas, uzreiz jau zālīts, ne, skatāmies, kas ir iekšpusītē, skatāmies, domājam, daram, mēģinām, skatāmies kaut ko dabīgi, varbūt varam kaut ko uzlabot savā veselībā ar dabīgām lietām, ar balanceļām, ar dabīgām vielām, un tad jau mums lēnām viss sakārtosies, jo tāpēc, ka ko nozīmē zāles, tas ir es pat, mīļie, neesot zāļu eksperts, saprotu to, ok, tu varbūt uz to brīdi kaut ko izdarīsi, bet tas jau nav ilgtermiņā, mums jādomā pa nākotni, mīļie, pa ilgtermiņu, tāpēc... Kārli? Jā, nu ko var piebilst pie tā, ko Vanesa saka? Jo agrāk mēs sākam sakārtot sevi, jo labāk mūsu organismas darbojās, bet nekad nav par vēlu. Jā. Arī pēc 80 gadiem ir iespējams atgūt un uzzināt, kas ir veselība. Un atbrīvoties no kaulu sāpēm un ciešanām un dažādām citām kaitēm. Un asinsspiedieniem un holesterīniem, tie visi ir indikatori, ka mums pietrūkst kaut kas un ka mums nav kārtībā. Visu to ir iespējams labot. Tā ir labā ziņa. Un galvenais izmērīt, sakārtot, salabot un pārbaudīt, vai tas ir nostrādājis struktūrālajā līmenī. Un tad, kad tas ir nostrādājis, no tā brīža arī sāk uzlaboties visas organismu funkcijas. Un būsim veseli un dzīvosim no bērnības, no maziem gadiem līdz ilgām vecumam veseli, laimīgi un spējīgi baudīt dzīvi. Tā ir brīnišķīgi, jo dzīve ir brīnišķīga. Pēc iespējas ilgāk būt jaunam. Līdz 65 gadiem esam jaunieši pēc Pasaules veselības organizācijas. Kā saka, tiem, nu... Nu, tad jau es piepdāju drusiņu esmu pārsniedzis jau jaunības vecumu, bet nu nepārējā. Jau otrā pusē jau iet. Vēl līdz 120 ir ko vilkt, tā kā viss būs labi. Paldies, skatīt. Nobeidzot, es gribu pateikt vienu lietu, ko saka zinātnieki. Cilvēkam ir piešķirts resursi dzīvot līdz 120 gadiem. Ne visiem tas izdodās, bet ja mēs nomirstam ātrāk par 100 gadiem, tad tā jau ir nolaidība. Nebūsim nolaidīgi pret sevi. Nebūsim nolaidīgi. Paldies tev, Kārli, un paldies tev, Vanesa, ka tu piekriti šo sarunu un dalījies tik atklāti ar citiem cilvēkiem. Tik plašas publikas priekšā. Paldies tev. Un lai jums abiem viss izdodās. Un tiksimies nākošajā raidījumā. Un mēs vēl mazliet aizkadrā paliekam un pārējiem. Paldies un jauku vakaru. Paldies. Tā. Paldies uz redzēšanos.